Re! Viss ēters ir te! Komponists un gleznotājs Mikolais Konstantīns Šurļonis bērnību pavadījis Druskiņīkos, kas no jūras krasta atrodas teju tikpat tālu kā Lūznavas muži. Taču kā simbolisma pārstāvi, viņu iedvesmoja visas dabas ainavas, arī jūra savā varenībā. At the beginning it is primarily a backdrop. Sākotnējos darbos jūru viņš izmanto pamatā kā fonu. Viņš vēlas attēlot ko plašu, ko universālu. Kaut ko, kas ir tik liels kā debesis, viņš izmanto jūru vai okeānu. Bet vēlāk viņš centās atrast veidus, kā attēlot jūras vitalitāti un jūras spēku vētras laikā. Lūznavas muiža sadarbībā ar Roku Zubovu jau 5. Gadu meklē un atrod jaunas Čurļoņa kā pasaulslavena mākslinieka personības šķautnes. Tas tāpēc, ka muižā valda pārliecība. Gleznotājs savas dzīves laikā visdrīzāk viesojies arī šeit. Ja skatās uz Čurļoņa daļradī, tad kā jau viņa mazmazdēls Rokas minēja, tad tā ir ļoti daudz slāņaina. Jo faktiski atverot vienu lapusi, tu vari lasīt nākamo, dzirdot vienu skaņdarbu, tu saredzi tajā arī mākslu un arī sadzirdi tajā vārdu. Jo Čurļonī saplūst mūzika, māksla, vārds. Atklājot izstādi, jūras tematikā izskanēja arī pianistu Roka Zubova un sonoras Zubovienas sagatavotā koncertprogramma Skanošā krāsu jūra. Simbolisma pārstāvja Čurļoņa jūra papildināta ar impresionisma pārstāvja Kloda Debisī jūru. Tie abi ir skaņdarbi, kas tapuši teju vienā laikā. Symphonic poem The Sea is, as I said, simfoniskā poēma Jūra ir iespējams labākais, jau kad uzrakstītais lietuviešu skaņdarbs simfoniskajam orķestrim. Diemžēl pirmo reizi to atskaņoja tikai 1936. Gadā, kas ir 25 gadus pēc Čurļoņa nāves. Skaņdarbam trūka iespēju radīt tādu vēsturisku ietekmi, kādu tas būtu pelnījis. Roka Zubovs atgādina, ka 2025. Gadā apritēs 150 gadi kopš dižā lietuviešu mākslinieka dzimšanas. Dīnija Ķemļanova, Māris Justs, speciāli Latvijas televīzijai.